Es gribu sākt preses konferenci ar vairākām ļoti labām ziņām priekš Ventspilniekiem un priekš Latvijas un ar ļoti sliktām ziņām priekš Sprūdža. Un gribētu sākt ar to, ka Sprūdžs meklē sadomāts iemesls, lai atstādinātu mani no domas priekšstāmata pienākuma pildīšanas, un lai atlaistu Ventspils pilsētas domi, kura ir šajā gadā atzīta par labāko pašvaldību Latvijā, Eiropas gada pašvaldību Latvijā, un kura burtiski vakar saņēma balvu kā trešā labākā pašvaldība Eiropā. Nu, ja jau Sprūdžs grib atlaist trešo labāko pašvaldība Eiropā, ko darīt ar pārējām 118 pašvaldībām? Tās jāatlaiž pa priekšu, jo viņas nav trīniekā. Tātad konkurss bija par senioriem draudzīga dzīves vide, tātad rūpes par senioriem un viņu integrāciju sabiedriskajā apritē. Konkurss bija ļoti liels, un Ventspils startēja par tik, par cik viņa bija labākā Latvijā. Nu, lūk, un mēs izcīnījām trešo vietu. Balvu saņēma domas priekšstādātāja vietnieks Didzis Sošinieks. Tā kā mums ir liels paldies visiem mūsu sadarbības partneriem šajos jautājumos. Protams, tas ir pašvaldības struktūra vienības, kapitāla sabiedrības, un es gribētu te minēt, protams, arī nevalstisko sektoru, ar kuru mēs šajos jautājumos ļoti aktīvi sadarbojamies. Tā skaitā senioru dažādas organizācijas, sporta, pensionāru un tam līdzīgi. Tad vēl viena. Ventspils ir uzvarējusi Vislatvijas konkursā Password 2012. Startējot ar Ventu projektu, ja projektu valsts valstī, tajā grupā, kur ir maz budžetu projekti, pirmā vieta. Lūk. Nu, kā zinat, tad mēs ar Ventu projektu, ja valsts valstī, mēs jau esam izcīnījuši vairākus būtiskus sasniegumus. Mēs esam bijuši konkursā AdWords. Paldies tev. AdWords. Izcīnījām trīs godalgas, trīs zelta ordeni integrēto kampaņu kategorijā. Uzvarējām tautas balsojumā par šo projektu un ieguvām arī Grand Prix. Tas bija nacionālais konkurss, ko vērtēja starptautiskā žūrija. Tad sudraba godalgu mēs izcīnījām šo projektu starptautiskā prestižā konkursā Kijevā. Un divus apbalvojumus saņēmām 13. starptautiskā reklāmas festivālā Golden Hammer. Zeltāmu reklāmas kampaņu kategorijā un sudrabu publisko sabiedrisko attiecību kategorijā, PR attiecību. Nu, un tātad šis Ventu kampaņa valsts valstī ir iekļuvusi starptautiskā konkursa Airpon Excellence AdWords 2012 finālā kategorijā kampaņu uzsākšana. Tad rezultātu paziņojumi notiks 6. decembrī Londonā. Mēs esam finālā, rezultāti būs zināmi 6. decembrī Londonā. Nu, tāds bēdas stāsts par Ventspils pašvaldības darbu.